Re! Viss ēters ir te! Vizuāli omulīgais austriets, avangarda mākslinieks Hermans Ničs sabiedrību satricināja aizvadītā gadsimta 50. un 60. gados. Viņš izveidoja radikāli 20. Gadsimta mākslas kustību – Vīnas akcionisti. Piedzīvojis arestus, cietumsodu, bet tagad Austrijas valdība viņam ceļ muzeju. Darbus izstāda pasaules lielākie muzeji. Visas savas dzīves laikā viņš ir tādā ļoti pat rituālistiskā veidā atkārtojis atkal un atkal motīvus. Austrija atsakās no līdzdalības otrā pasaules kara traumās, un Vīnas akcionists savās akcijās ar šo šausminošo provokatīvo estētiku vēlējās par to atgādināt sabiedrībai atkal un atkal. Par savu mūža darbu viņš atzīst 50. Gadu beigās radīto Orģiju mistēriju teātri, kurā savienojas glezniecība, teātris, mūzika un lirika ar liturģiski reliģioziem elementiem. Viņa mākslas darbi rodas piedzīvotajā mirklī. Tie apskatām izstādē Orģiju un mistēriju teātris. Hermaņa Niča mākslā ir ļoti tāds plašs atsauču, filozofisku atsauču tīkls. Tie ir autori, kurus viņš lasa. Viņam ļoti tuvi, protams, ir Freids un Jungs. Viņam ļoti tuvs ir Frīdrihs Nīče un viņa idejas par apolonisko un dionīsisko. Mums ir jāatcerās par sengrieču traģēdijām, par Antona Arto ļaunuma teātri. Mākslinieks sāk izmantot ne tikai krāsu, bet sāk izmantot arī dažādus dabīgus materiālus. Un Hermaņa Niča kontekstā, tad, protams, tas, ko viņš izmanto un ar ko mēs viņu asociējam, ir asinis. Latvijā performances māksla rodas reti. Niča izstādes kontekstā mākslinieca Ande Lāce izspēlēja savu stāstu par radiomājas cilni, labklājība un pārticība. Viņa arī darbojas ar tādiem sūkļiem cilvēku apmērā, izmērā, ja, tādas sūkļu formas, un ar tiem rada mākslas darbus, un bieži vien arī viņi cieš, un viņi tiek indēti un atindēti un mazgāti un atkal sašūti, un jautāja par to, kur šobrīd mūsu sabiedrība. Tas ir tas arī, par ko Ničs runā, tas šoks, es domāju, kas bija 20. Gadsimta vidū pēc otrā pasaules kara. Vēl ar vienu arī mūsdienu paaudzēm, vēl ar vienu jautājums, kā tas bija iespējams, kā mēs tik tālu nonācām, kā tas, tā vardarbība, kas it kā ir apturēta un nokontrolēta, pēkšņi varēja tādā veidā izpausties. Pirmā izstāde Baltijā, Hermans Niča, Orģija un mistērija teātris, ir izzinošs un vērtējošs notikums, kas rosinās apmeklēt daudzveidīgus pasākumus – dekoratīvās mākslas un dizaina muzejā. Izstāde būs aplūkojama līdz 12. decembrim. Ilze Strenga, Uģis Jakubāns, Latvijas televīzija.